Tā šodien 10. maijs ir, un līdz kulšanai vēl sanāk tikai 2 mēneši apmēram. Tā kā aktuāli, man liekas, ir viena lieta, kas nav tā kā izrunāta, un tā ir par to, kad ierobežošais faktors bieži vien ir zudumi, dēļ ko kombainieris brauc lēnāk, un zudumi no sietiem. Pirmais jautājums īstenībā, vai tiešām tie zudumi no sietiem vai no rotora, jo tā kā case kombainam viss te aizmugurē beigās uz tiem izkliedētājiem aiziet kopā. Tā kā, lai ritīgi zināt, no kurienes tas ir, būtībā vajadzētu uz kaut kādu brīdi pārslēgt tā kā, tos, lai no rotora tā masa nāk ārā caur, vālā. Tā kā. Un tad varētu saprast tiešām, vai tas ir no sietiem vai no rotora. Tā kā, jo manā skatījumā rotors jau tik ļoti samaļ tos salmus, un ka tur īstenībā no rotora ļoti šaubos, kad ir zudumi. Bet tad, kad viņš aiziet kopā ar tiem izkliedētājiem, cilvēki domā, kad rotors taisa tos zudumus, bet visbiežāk tas ir no sietiem. Tā kā vēl viens aktuāls jautājums par to, kad ja tie zudumi ir no sietiem, kur tad ir tā vaina? Vai tā vaina ir tajā, kad ražotājs nav uztaisījis pietiekoši lielus sietus? Jo, ja būtu tas vajadzīgs, tad es domāju loģiski, kad tas ražotājs, jebkuram kombainam tos sietus uztaisīt arī lielāks, kaut vai 2 reizes lielāks, bet acīm redzot, tas nav vajadzīgs. Līdz ar to varbūt, ka tomēr tas klupšanas akmens ir regulēšanā kaut kur iestatījumos, vai sietos, vai tas, piemēram, moduļos, rotorā kaut kur. Tā kā, neloģiski, man liekas, ir tas, kad, sieti nespēja izsijāt, un līdz ar to jābrauc lēnāk, kas ļoti bieži, ir, citos video, kur pa iestatījumiem kombainiem runā, kad, tas, kad sieti nespēja izsijāt, tad, es braucu lēnāk vienkārši, jo ātrums. Ko es varu pateikt par savu kombainu, kad manam kombainam nav tā kā sieti uztaisīt pa maziņi, viņi ir ļoti normālā izmērā, pilnīgi pietiekoši, un zudumu no sietiem nav, tas ir ierobežošais faktors, lai es brauktu lēnāk. Tur ir citi faktori, kas neļauj man braukt vēl ātrāk, kā jau es braucu līdz šim. Tā kā, varbūt komentāros uzrakstiet, kam ir sieti pa maziņi, varbūt, kuriem kombainiem ir pārāk maziņi sietiņi. Tā kā, tā.